kad cēlā māja, kas tu to varēji iedomāties, ka pie tāda slepnības tikšu. Eriks, tur uzauga, ganos gāja, kolēģi. Protams, ļoti žēl. Visu gadu sapņojām. Žiguli vinnējāt? Nē, tante vinnēja. Es leis, māc. Iedzersim šņabi. Uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, un uz tām lakstīgām naktīm. No reku riktīgs cilvēks. Ak, tad tā āda tava jaunā ķērīte smuka gāna. Ei! Kad tante nomirs, jūs mantosiet žiguli, bet man paliks mocis. Vai ne? Kāds tu esi materialists? Tante ilgi, ilgi jādzīvo. Kas tad tu būsi? Lāsma? Kas tad? Kurš brauc uz Igauniju uz Munameģi? Nekādu Munameģi. Paliks te pat. Vakarā iznāc ārā. Nebaidies ilgi, mēs tā neslapstīsimies. Meitene, jau rūpos iekšā! Es tev rādīšai! Dzēruši arī! Mam, mēs nedzērām! Un tagad tu mīli Lāsmu, ja? Jā, domāju, ka dzīvē viss mainās, skatos uz Lāsmu.